Сегодня Matīs, tev jāpasaka, lai sarauj. Sarauj? Jā. Sarauj. Ģima, Inga tagad skatās. Saka, ka vajag sarauj. Tā tas nedrīkst, tā nekāds jūs teikt, ne? Jā, tagad tu saki kaut ko pretī. Tu esi ēterā. Ultra tā, kas laivā. Es neko neteikšu savādāk, es kad pasaku kaut ko. Man vienmēr pārbaudu. Saki zem... Bez zemtekstiem. Tā reka mums ir Diāna, otrā vieta un Ģīma. Tikko Ģīma. Labgaidā!